mēs šodien brauksim dragreisā ar manu Subaru. Pēdējo reizi es to darīju pirms, nezinu, 3 gadiem šajā te video, kur es arī aprakstu atstāšu linku, kur varat apskatīties, kā es Lietuvā pie Braļukām skrējos. Un šodien es gribu pamēģināt atkal, kā tas ir. Un es esmu atbraucis uz Mehu dienām, kur īstenībā jūs vairāk rakstījāt komentāros un teicāt, Robi, tev obligāti ir jāizbrauc uz Mehu dienām. Tad nu, es esmu šogad atbraucis, šī ir man pirmā reize šeit. Es nezinu, ko tas sagaidīt. Noteikti apskatīsimies interesantas tačkas, parunāsim ar dažādu projektu īpašniekiem un pasīsimies, vai tiešām es vēl spēju uzspiest dragreisā. Būs inšīgi. Tā kā piesprādzējies, paņem tās siermaizītes, melno tēju un gažam piedzīvumos. Balta putus. Kobalta putus. Kobalta putus. Kobalta putus. Kobalta putus. Bet tagad vārds mūsu sērijas atbalstītājiem, un es zinu, ka daudziem riktīgi nepatīk, kad ir atbalstītāji, sponsori un tā tālāk, bet ticēt vai nē, bet gan mašīnas, gan tehnika, gan laiks, gan montāža, elektrība, rēķina, viss ļoti, ļoti dārgi salacās. Un tāpēc milzīgs paldies, ka tiešām ir atbalstītāji. Mēs katru sēriju varam jau gandrīz pateikt, ka mums ir savas sērijas atbalstītājs. Un šodien tas ir mūsu draugs Kār Vertikal. Līdzīgi kā šī brīnums vecīt, arī tev pērkot auto, liekas sākumā viss ir baigi skaisti. Bet jau redzam tur augšā, kur tas melnais parādās, tas ir iepisiens. Un tā ļoti bieži gadās pērkot lietot automašīnu. Un tāpēc mums ir mūsu draugs Kār Vertikal. Tas ir sēts, kur ievadot automašīnas VIN numuru, tu var apskatīties, kas ir noticis ar auto iepriekš visu vēsturīti. Es pats pērkot tačkas, vienmēr paskatos, vai Kār Vertikal nav kaut kas interesants, kā piemēram šim te A5. Izrādās anglis, sists 2 reizes, un šim var arī redzēt, kā izskatījies pēc avārijas. Ir vairākas reizes grozītas nobraukums, nu pilnā paka. Un, protams, ir svarīgi visu šo zināt, pirms tu atstāji lielu naudu par auto. Tāpēc neiebirsies ar savu noskatīto auto un pārbaudi Kār Vertikal. Aprakstā es atstāšu linku, kur tu var tikt pie diezgan solīdas atlaidītas, bet tagad pie video. Pirms mēs braucam uz Jelgavu, mums ir disku problēma. Ir laiks tā, ka uzdāvināt Subaram kārtīgas oriģinālas japāņu diskus no OZ, zelta krāsā, kā pēc vecajiem Subaru radu rakstiem. Man čieks teica 40% vieglāk nekā viņa konkurenti. Jā, pareizi? Nu, re, kur mēs ar džekiem piemēram tagad vai disks der, jo ir tāds strīkals, ja tu nopērci jaunas diskus, samontē, bet tad izrādās, ka tev neder, neviens tev apakaļ viņas tā kā neņems. Tā kā ir svarīgi uzlikt, apstīties, lai viss būtu forši. Man liekas, džek viss kārtībā, ne? Ideāli. Šie diski ir arī mazliet mazāk, jo dragreisā mums vajag, lai labāk rati iegriežas startā. Un riepas līkš Sailun ZSR2 modeli, kuras līkām arī riepa policijas tačkai un baigi saslavējām. Man patika, kā šī parastā ielas riepa turās uz asfaltu. Un noteikti kāds bļaus, Robi, kāpēc neliec puslikus? Tāpēc, ka viss puslik bučets aizgāja M-kai. Jā, tev ēdelīgais vāciet. Plāns ar M-ku ir uzbraukt mazliet ātrāk, bet par to cits stāsts. Šeit es gribēju uzlikt ielas riepu, kurē ir laba saķere un laba cena. Jā, nu ierakstiet jūs komentārā, kā jums patīk jaunie diski. God damn it! Jā, nu ko, uztaisam arī ātri maz reklāmu Ardell motors džekiem. No riepa servisa par to, kad paņēma man bez rīnas ielika iekšā, viņam tur īsumā gaž no kājām tagad. Šī ir tā vieta Liepājā, kur jūs varat atbraukt arī atrast savu diskus, kā jūs redzējāt, tur arī ir diski. Visi ir īstie oriģināli diski, brauciet un paši skatieties. Tā kā vēlreiz paldies džekiem, bet tagad laižam uz Jelgavu. Sveiki, sveiki. Gribētu pieregistrēties? Jā, tu ir kas? Roberts Ītols. Ir kāds īpašs numurs, ko vēlas?
66 ir? 66 vairs nav. 666? Arī vairs nav. Līdz mums tikai līdz 500. Ā, līdz 500. 33 ir? Žēl, ka nav 66. 33. Jā, ideāli. 4-2-0 bija aizvienas īstumā, ja kāds? Kas tad ir mehu dienas? Varbūt liekas, ka tas ir domās tikai mehiem, bet tad jūs smagi kļūdaties. Šis pasākums ir tā izaudzis, ka gan tie ir svētki studentiem, gan tiem, kam vienkārši patīk skatīties uz tačkām, gan arī tiem, kas vēlās paši piedalīties kādā no stafetēm. Un tās te ir daudz, ir gan drag race, gan drifts, ātruma appels, izdzīvošanas gong un vēl šis tas. Esmu šeit atbraucis uz divām dienām, un šodien galvenais mērķis būs drag race. Jā, un te čaļi nav atbraukuši tāpat pamērīties ar krāniņiem. Nu, te izskatās, ka konkurence būs ļoti nopietna. Un to visu organizē Latvijas Biozinātņu un tehnoloģijas universitātes tehniskās fakultātes studenti pašpārvalde. Bļāņš, šis gan skanēja sarežģīti. Un viss šis pasākums jau sākās 1994. Gadā un joprojām ir dzīves. Tas ir viens no lielākajiem tusiņiem Jelgavā katru gadu. Un man beidzot būs tas prieks tev parādīt, nu kā tad izskatās šis pasākums. Šodien mēs brauksim drag race ar manu, nu iespējams, vismīļāko tačku, kas ir manā arsenālā Subaru Impreza Type RA, kas tik saražots tikai 2000 eksemplāros Japānā. Un šāda mašīna tiešām nāk tikai no Japānas un visām viņām ir stūri bardačokā. Protams, viņai ir viss pārliks un arī viss šīs te mašīnas projektu. To noskatīties manā YouTube kanālā, es arī linku atstāšu aprakstā, kur tā, ka mēs krāsojām, uzlabojām, visu kaut ko, to visu var redzēt. Es tagad skatos, te 200 metri, bet tur īstenībā, nu, nav baigi garais bremzēšanas ceļš. Ir kāds kādreiz žogos ieldojis? Ir iebraucis, ir gan laukos, ir jā. Ā, jā? Te visas mehu dienās ir pa nopieno, mums būs arī egle. Šis ir tas, kas bija tajā ugunsgrēkā, jā? Tā bija tava garāža, kas dēk? Tā ir man garāža, kur noteikti arī tas Subārs un Murs Mesīts un viss. Ei, viss sveicīts. Es vēl neesmu aptuvietis, bet laikam laiks apdraudz. Tev apdrošināšana bija kaut kāda? Šis ir tas pats Sanders, kur Facebookā varbūt redzējāt, bija ļaunprātīgi kāds nodedzinājis viņu garāžu ar viņu Subāru un visu. Un arī redzējāt, tā egle ir mazliet apdegusi. Tā kā īsumā riktīgi žēli čaļi. Nu, davai, maucam, gatavojamies un tad jau pasīsimies, lai es par atceros, kā jābrauc drag race'ā. Cerams, ka es galīgi neizgāzīšos. Tātad tiem, kas nav pazīstami ar drag race disciplīnu, uz startu iziet divas tačkas un uzvar tā, kas pirmā finišē. Ir svarīgs reakcijas laiks, lai tu startu paņemt maksimāli ātrāk iedagoties zaļajai gaismai. Standarta drag race distance metros mērot ir 1320 pēdas, jeb 402 metri. Un tad ir īsā drag race distance 201 metrs, jeb parasti ir vienkārši 200 metri. Un man likās, ka šeit arī būs šie 200 metri. Bet izrādās, ka distance te būs vēl īsāk, un tie būs 135 metri. Kas nozīmē, ka visu izšķirs labs starts un laba sākuma jauda. Mans veds nav īsti būvēts drag race disciplīnai, un arī zirga priekš drag race ir diezgan pieticīgi. Bet kā rāda vēsturi, ja izdodas noķert labu startu, tad šī raķeta var arī brīnums sastrādāt. Teikšu godīgi, pirms pasākuma netrenējos ņemt startu, jo nezinu, kāda man tur ir rezervu palikusi kārbai, un šie te starti, nu, tie ir sāpīgi mašīnai. Tāpēc cerēju līdzīgi, kā lejušos arī te noķert to tempu, patrenējoties mazliet. Bet sapratu, ka šeit tie noteikumi ir savādāki. Ir tikai viens treniņu brauciens, kurš kalpo arī kā kvalifikācijas brauciens. Un dalībnieki ir tik daudz, ka ja tu nolažos savu pirmo braucienu, tad arī ļoti liela iespēja, ka tev viss beigsies un tu var braukt mājās. Nu, kas būs diezgan nežēlīgi. Vienmēr jūs man kritizējat par to, ka mēs laiku skatāmies tur bēmbis, čekojam tā tālāk. Šodien paskatīsimies vairāk uz visām mašīnām, kas nav BMW. Es redzu Audi 90 Quattro, kam pirms kaut kādu brītiņu izrāva apskatu džekārā, ja? A, kāpēc izrāva? Pa izpūtēju, skaņi. A, iekšā ir 2.5 turbo dzinējs. Cik tev lopi? 350. Un tā kaut kur 403. Pa cik pārdod? Nepārdod. Ok. Labi. Labi, lai veicās dabūt pleķīt kaut kādi, ja? Jā, super, paldies. Poši. Un lai dabūt apskat arī logā. Reku, mēs atrādām vēl vienu diezgan īka naudī. Mums ir arī īpašnieks,
kurš baigi negribējās filmēties, bet mēs viņu pielauzām. Pastāsti mazliet par savu mašīnu. Un, ko tur stāstiet? Vecs Audi, 91. Gads, Quattro. Bijis ar 2 litru motoru, tagad 4-2 motors iekšā. Ar divu, no vienu turbīnu lielu. Te ir tā, ka viss ir tik kompakts, ne? Uz benzīnu, pagaidām 1001 zirgspēks. 1000 cik? 1001 uz benzīnu. Audi rulē, klausies. Un šitā ir tēma. Pa cik atdos? Nē, šis netirgojas. Bet ja tirgodos, pa cik? Šis mazbērniem paliek. Ah, ok. Jā. Tas sanāk, ka tu viņi diezgan daudz laika esi veltījis tajā visā, ja? 5 vai 6 gadu tā mašīna pašam ir. Brīni, iespaidīgi. Draugi teica, ka vajag likt turbīnu ir, tad domās, ka pamēģinās, uzliek un ir tas, ko gribēja. Pie tādas jaudzes puses slēgmaini, ne? Viss jau tur ir saņēma, viss pārtaisīts, uzlikts, daudz, viss labāks, stingrāks. Daudz naudu ieguldīt, ne? Tu vispār apmēram, ja tev vajadzētu pateikt, cik pīķis es iegrūdus? Kaut kā tieši motorā ir 14,000 ielikt. Pats to viss arī darīja, ja? Jā, viss pats no nulles. Kārbi tev tur viss? Nē. Kārbi šķīs tā, ne? Tas ir vēl vienīgā lieta, jā, pagaidām, kas ir tas trakākais. Cik bieži tas kārbs mainīs vispār? Es nezinu, pats jau esam nomainījis. Okay. Tad tev mājās jau stāv jau divos gados patsmit? Jā. Tad iespējams, es tev nenovēlu šodien. Vienu kārbu apmēram 5 reizes, 5 braucieniem apmēram. Ko tu stāsti? 5 braucieniem vienu kārbu? Jā. Šitā arī tev mašīna? Jā. Ok. Pagaid, tas tev ir rezervs variants? Tas ir draugs, lai šodien papriecājās. Kaut kas beigsies, tad viņš tev tas prasīs. Nav tik jaudīgs, tad pusi jauda tikai. Uz puses mazāk zirgu spērku nav. Klubs, ne? Vienkārši aizbraukt uz veikalu, bet nē. Ar 5 zirgiem, ja? Jā. Un kāds motors šitam? 1.8. 1.8 turbo? Jā. Nu tad, lai veicas, čo? Tev arī. Būs labi. Viss salās ar rokām. Ārprāts. Ejo, nu veicīt! Nebija... Kārba neizturēja. Kas tad? Kārba izbeidzās. A, nopietni? Trešais ātrums nav vairāk. Pirmais palika, otrais un ceturtais. Tad tā kā mēs runājam, šī ir tā reize. Tik daudz mašīnas uz zemes guļ, kā armītā, kur daudz atrodas pēc cienas guļas. Pirki dura, pāris pasīvā aktīvas darbības, veikas nelegāls, visiem mati plīvo brīvībā, kā renegāda matra. Audi taču skatāmies, bet mums obligāti jāatnāk pie Subāriem un šie ir mani braķi, kas pastāsim par šito taču. Trešdien ielikām motoru, vakardien noregulējām, es šorīt atbraucu no ārzemēm un gāzīsim. Es vēl neesmu izmēģinājis, kā viņš iet. Ideāli. Kas motors? 2.5 turbo. Mēs iespējams pret to Subaru skriesimies. Pasies. Nu nav ko teikt. Kā tev liekas, viss būs čotka? Nu, galvenais ir nostartēt to kvalifikāciju. Cik zirgi ir? 685. 600. Es jūtos tā kā, es nezinu, brīni var pēc piena tikai braukt. Man ir 350 zirgi ar visiem, kuriem es runāju. Bet iet un brauc vairāk. Jā, brauc vismaz, jā. Tad mums te ir Subārs, kas man īsmā pēc izskata ļoti simpatizē. Nu, jaunais būvēts arī? Būvēts. Viņš viss procesā šobrīd ir, protams, motors tika pārbūvēts, Subārs tika iegādāts, aizbrauc uz biķerniekiem, motors nobeidzās, standarts stāsts. Pēc džekiem Hardcore Racing aizzinām, pārbūvējām motoru, bloku, visu pārējo, bet nu, šobrīd, daļ to, ka viņš ir jaunais modelis, ir sarežģītības ar vadību. Tieši programmējumie vadības bloki tā piedāvājās, bet ļoti limitētā versijā un Latvijā nav šobrīd tā pieejamība cilvēkiem, kas saprot kaut ko, tad vēl pagaidām viņš ir stok vadība kaut kādiem 350 zirgiem. Un... Ejo, kā bija? Nē, starts bija ideāls, bet to, ka nav saprogrammēts, man overbūsts ir un viņš atslēdz jautnos un viss. Ev izrādās, ka Dainēls arī šitajā dragreisā ir. Aiziesim pats paprasīt, kā iet. Es tev varu saukt pa Daini? Sauc kā grib. Lai veicās. No ručka! Te ir vēl viens Subārs, ko mēs atradām.
kaut kādiem bļāviem zelta diskiem, tipo baigais rally jacks noteikti kaut kāds, ja? Tu mans disks aprunāji? Nē, diski īstumā baigi foršie. Un kā jūs jūtaties? Tas bija? Cik jums zirgspēki ir mašīnai? To jūs redzēsiet. Mums te ir liebānieki atbraukuši. Čau, veicīt! Čau! Kas šitam te ir apakšā sabūvots? Es netīkst teikt, es apskatu, pēc tam neiziešu. Jā, mums te visiem tā ir tāda problēma pēdējā laikā. Tātad stoku mašīna. Pilnībā. Labi, lai veicās. Piepis***mies līdā, saka liepājniekam. Cienītais jūs papis***t? Ļoti. Nē, no viena? Jā, protams. Tev, kas tas tāds bija, kas tev atveidi tikko? Koltiņš. Koltiņš? Kas ar riepām ir kaut kādas riepas? Vecāks par mašīnu. Viņa jau māk, tu neredzi, viņš aizbrauc kā pilnpiedzīgi. Nopien, jā? Jā, viņš vienkārši no vietas čiks un aizvec. Tevis, bet es domāju, tev par teis spulējas arī. Nu, un tev jau, protams, kas aivona riepas. ZSR2. Kāpēc mēs pazemojam liepājnieks, ko? Piedodē. Mēs šodien cenšamies mazliet izvairīties no BMW, jo mēs zinām, ka visu laiku tikai BMW. Nu, tev ir koltiņš vecīt. Kas tev šeit ir sabūvēts? 1.8 atmosfēriskais dzinējs, pilnpiedziņa. Kaut kas iepūdē, izpūdē padarīts vadības blokā, šis tas nekas tāds. Bet svars, viss jau izsaka svars un pilnpiedziņa tas tāds. 5 gadus jau. 5 gadus brauc dragreisā. Es arī ar žurku pēc ejiem esmu bijis uz pirmo burnout challenge. O, respekt! Brauks tagad? Es iespējams, es dabūju pie teviem ar galiņu pa maliņu apbalvojam. O, bļāņas, tas ir tas, Džeiks, man sagāja bildi. Es nekad nebūtu domājis, ka tu ar koltiņu braukā. Koltiņš bija mans pirmais projekts. Mazāk braucu dragreizes, tagad driftas pārgaidu, bet, protams, koltiņu izvelku uz šādiem pasākumiem atbraukt. Tu sāk, tu 5 gadus braucu dragreizā, kā tev liekas dragreizes kultūra Latvijā? Mostās kaut kur? Nu, cenšamies. Organizatori cenšās to vilkt ārā lēnām, tas kustās, bet nu, pa bišķītiem. Es domāju, ka viss būs labi. Mēs tieši ierunājām, ka viņš dabūja balvu, ka viņš pa galiņu trāpīja Burno Challenge'ā. 29. jūlijas Liepājā noteikti braucams Burno Challenge. Es arī atstāšu aprakstā linku, kur jūs varat tikt pie biļetēm. Un iespējams arī šo te džeku mēs redzēsim atkal uz startu, ne? Tieši tā. Ar behu, ja? Ar behu. Sanāk, katru gadu viņš šeit aizbrauc ar kausiņu mājās, tā ka šito čālu pasīsimies, kā viņam ies tālāk. Es esmu tā kā galvenais tiesnesis un atbildu par to, kad kāds runā trasē. Klausies, kas tas pa štēlīt, ka nevar sildīties? Jo tāpat ir silts. Nu, tie ir iekšējās trases kārtības nedrīkst, noteikti, jā. Nedrīkst. Un sanāk, kad ir viens brauciens katram, ja? Treniņš ar kvalitāciju. Ja tu neieslēdzies, tu pat var reikt, nu, eglē netika pēc tam iekšā. Tad mammai ja? Kauns par tevi. Nu, tur jau tā lieta. Jo jā, viens brauciens ar kvalitāciju. Mēs nedrīkstam sačakarēties. Ne pa kam. Ļoti labi, ka mēs esam ļoti daudz trenējušies iepriekš. Jā, tieši nevienu reizi pēdējos dažos gados nav braucis, bet kvalifikācija mums ir jāuzvar. Savādāk tā būs pilnīgi izgāšanās. Galvenais ir kaut cik sakarīgu startu paņemt un sazvejot to trešo ātrumu, jo no 5 reizēm vienu reizi točna trāpa garām parasti. Esam kvalificējušies un nemaz tik slikti nebija. Mūsu pretiniekam gan kaut kas ar pilnpiedziņu laikam notika, bet Džeks uztaisīja labi šo skatītājiem. Izstāsti, ka tev pilnpiedziņu atslēdzās, ja? Salūz pa ceļam, jā. Tagad salūz, ja? Nu, garažā ar fleksu salūz, jā. Viss tagad cenšas tik galā ar kvalifikāciju, jo pēc kādu brīžu, kad visi izgāzīs, zināsim, pret ko mums būs jāsacenšās. Gribētos jau vēl kādu uzvaru šodien paņemt līdzi. O, šito jau atceros. Čau, vecīt. Ej, čau. Kā iet? Labi.
Klausies, mēs pēdējo reizi gaiziņā runājam, ne? Nu, cik nu runājām, jā. Paskatījāmies viens uz otru. Tu uztaisīji baigo šovu, viņš uzbliens. Jā, bija šovs. Bija. Delfos tiku. Ā, es nomērīju, jā. Jā 390. Nu, 390. Jā. Kas tam motors ir? 1,9. Turbo? Dīzels, jā. Tu šito griezīs vaļā? Nu, jā. Pasies, šitam džekam nav tā kā bail neko rādīt. Viņam ir apskat arī. Lūdzu, nepiečukarēties viņam. Te ir par ko piečukarēties? Ne tak. Ne? Nu, nē, viss legāli. Posies, cik forši izskatās. Cik tu esi piķi iegrūdži šitajā projektā? Obligātījās. Tev sieva ir, jā? Cik tu piķis šeit sagādies iekšā? Sanāk normāla mašīna. Nu, normāla mašīna. Kas tad, bēmis? Jā, bēmis. Kāds? 90. Pienācis brīdis, kad uzzināju tačku, pret kuru man būs jāskrienās, un tas būs šis te Toyota Yaris GR svaiga un viltīga tačka. Pašam ir sanācis ar šādu te auto pabraukt un visu cieņu Toyotai, ka joprojām ražo sporta tačkas ar modernām tehnoloģijām un salīdzinoši labā ciparā. Šai tačkai ir mazāk zirgi. Ja tur tiešām viss ir štokā, tad ir 261 zirgs, kas pūs cauri trīs cilindriem, un ja nemaldos, tad šis ir jaudīgākais trīs cilindru motors šobrīd tirgū. Man ir 350 dzirdziņu, un vismaz pēc jaudas, ja pareizi saslēgšos, vajadzētu visam būt labi. Michelin, jā, viņam ir mazliet dārgāks riepas. Paskatīsimies? Es domāju, ka jā. Tu uz launch control brauc? Nē, nu, viņam nemaz nevar slaut džuzeru. Nevar? Kāpēc tā? Nu, tāpēc, ka nevar. Kaut ko negribu stāstīt? Ne? Nu, mat standarts. Nu, pat rasītēm baigi forši brauk, ne? Nu, rīt redzēsim. Jā, brauks to ātrumu apo, ne? Ir, man liekas, diezgan labi šāns viņam. Tur točin. Tur jā. Mm-hmm. Dragreisā nē. Tad tu vinē, bet šādi tad tu zaudē. Un zaudēt nekad nav patīkami. Īpaši jau Jarim. Viss cieņi viņam. Viņš ļoti labi pacēla starts, smūka aizbrauc. Man starts nesanāca. Un vēl beigās jau tā es redzēju, ka nu, varbūt es viņu varētu tajos, nezinu, cik mums te ir 140 metri, beigās saķert. Un es vēl trešajā neieliku. Man nu, aizgāja garām. Pasīsimies, cik tālu čalis tiks tagad ar savu Jaru un ar savu pieredzi. Auģiks vinē, bet Jāris startu izcēla. Starts bija ādrāks. Tikai redzējāt, cik viņš perfekti startu paņēma? Nu, mēs runājam par to, ka čalim normāli pieredze. Tagad kurā gadā tu ziedu laikos brauc, raģīja riktīgi? Gan ziedu, gan pēc tam višu. Jā, jā. Tagad es 5 gadus nebraucu. Ok. Vienkārši tā atbrauc. Bet starts tev, starts ir baigi smukais, bet pēc tam bišiņ jaudu pietrūk, ne? Protams, ka jā. Tas ir teicis pa īsti. Tam auģikam kaut 500 zirgu laikam bija, ne? Uz pusi vairāk viņam noteikti. Jā. Forši malis, forši. Kačējam pieredzi un cerams, Jāris attiksim kaut kad vēlreiz. Un revanš aizmēs. Labi, izrādījās, ka Džekam tur kaut kādu 15-20 gadu pieredzi šajā lauciņā un paņēma man uz pieredzi, bet tāpat nevarēja tikt pārtam, ka mazāk jaudīgam Jarim pakās dragreisā. Un man Subaru vots ir sagrauts. Tomēr mazliet jautrāk palika, kad organizatori atļauja pēc sacensībām uzskrieties ar lielās klases dragreisa uzvarētāju šo te trako no Saudi, kur jau zināja iznākumu, bet tīri kontentam bija forši uzbraukt. Čels ar to turbo dīzeļu kultūru ir aizgais kosmosā Latvijā. Un šo te trako pilnpiedziņas Mazdu, kas arī ir viena no dulākajām šeit, kur starts varbūt izskatās man labāks, bet tikai tāpēc, ka izskrēja bātri.
un tāpat viņš ļoti strauji nāca klāt. Iespaidīgs vērtis. Man atsūtīja balziņa Reins pie tā džaļa, kas riktīgi labi metina Jelgavā. Viņš teica, ka iespējams būs nelegālais dragreises arī, ko viņš man atsūtīja. Jā, nu par to nelegālo draģi man arī Džeks pados ziņu. Droši vien, ka uz vakara pusi jau tur nekad nenotiek tas viss tā, kad laicīgi pasaka, kur kas notiksies, nu, ir policijas un tā. Bet par bieži vien notiek uz Rīga-Jelgavas šosejas, dzirdēju arī kaut ko, ka teikt varbūt būs Jūrmalas šosejas. Mēs gribam aizbraukt nelegālo dragreisu. Un es arī aizbraucu, bet īsti YouTube'ā to rādīt nevaru. Bet ja esi mans Patreons, tad šomēnes šis video ies gaisā jau tuvākajās dienās. Ir teikt, ka mums šobrīd sako mašīnas, kas nav paredzētas? Jā. Tad mums jāatkratās no viņiem, jā? Jā, davai. Un parādīšu tev, kā tad šīs štelītes notiek Jelgavā. Aprakstā atstāšu savu Patreon linku, droši pievienojies, atbalsti man saturu un skaties šos te īpašos video, kur ir vēl daudz dažādu interesantu video, kur tiek publicēti vienīgi Patreonā. Bet tagad atpakaļ pie legālām lietām. Jā, man joprojām ir grūziska pakāsu Jārim dragreis disciplīnā un man vajag kaut kā revanšēties. Redziet, šeit uz mehu dienām esmu atbraucis uz divām dienām, uz divām disciplīnām un kopā būs divi video. Otrajā daļā būs par izdzīvošanu, bet šajā tēmā es nekāpšu iekšā tagad. Mums vajag revanšu un vakarā piedaloties nelegālās izklaidēs, es atcerējos vienu frāzi, ko teica Džeks, kam smagi pakās. Nu, pat rasītēm baig forši braukt, ne? Nu, rīt redzēsim. Jā, brauks to ātrumu aplo, ne? Ir, man liekas, diezgan labi šansi viņam. Tur točina. Tur jā. Tā ir mūsu iespēja. Labākais revanšs būs uzvilkt viņu disciplīnā, kur jūtās drošāks. Es pieteicos šim ātrumu aplim, bet, ja godīgi, man nav baigās pārliecības, ka mēs viņu tur vinnēsim. Nekad neesam braucis rullītī, bet mums tas draugi ir jāpamēģina. Vismaz mēģināsim dabūt to Subaru godu atpakaļ. Ja mums tas nesanāks, tad vienkārši izliksimies, kad gribējām vēl pabraukt un jā, patrunēties. Mehu dienu ietvaros arī CZD nāk talkā viņu inspekcija, kur viņi Jelgavā uz tā ceļa, kur visi brauc uz mehu dienām. Visticamāk ar kaut kādām ķīlētām mašīnām uztais savu tā kā točku, kur viņi pārbauda, vai viss ir legāls. Pateikšu godīgi, viena no lietām skaļums man tačkai ir mazliet pa lielu. Nu, jo man ir taisnā izplūda. Tāpēc mēs šobrīd braucam apkārt pa citu ceļu, lai nepalikt bez apskatas. Esmu nesmuka mašīna, jā. Es apniku tev, nu tad meti mani ārā. Bet tomēr čukas lauž kakls. Ieraugot mani liela daļa paliek kakli. Ir lietas, kuras nožēlot un lietas, kuras novērtēt. Mans dizēn ir steicis, ka veicā rasējums stulētē. Četras apaļas riepas ir mana skaistākā puse. Pamēģināsim arī pavērtēt skaistumu konkursu. Mums šodien ir sabraukuši arī šeit mehdienās daudz interesantas automašīnas. Es nevaru būt galīgi objektīvs, tāpēc, ka man čomi arī te ir. Šīs ir čomi mašīnas galējas tagad, nu, labi izstās, un tas arī labi izstās. A ko, ja es tagad baigās balas ielikšu pa viņiem, viņi domās, ka es tā kā šmalcos? Ne, nu Volvo, jo man arī patīk. Tāds stress jūs satikt, ir man sapens. Forši. Rolvar, tu ar manu mopēdu rodas, es tev rakstīju. Čau, vecīt, kas tad? Atzīst tas zaļais mopiņš, ar ko jūs ar bratanu maucāt. Jā. Restaurētais mopiņš. Nopietni, ja? Turies, bratan! Man ir mīkšāks, tevi ir brauk. Tev mīkšāks ar manu brauk. A tev bremzes ir? Kad es pēdējo reizi ar moci braucu, es dabūju 14 šūves. Bet šeit mums ir arī Jelgavas ugunsdzēsē, kam es domāju, es došu augstāko vērtējumu. Viss cieņi par to, ko es daru. Čaļi, es balsošu par jums. Es domāju, jums ir jāvīnē šis konkurss. Jā? Davai, klaisam. Dēls baigais fans jūs. Super, sveiciens dēlam. Reku man tikko puika uzzīmēja, pagad viņš aizgāja jau?
Viņš laikam viņš aizgāja, bet reāli paskaties. Viņš uzzīmē man behu un arī multiple, tā kā nu rītīgi forši. Mazais ķipars pacentās. Vēl cārā kaut ko. Pasies, kāds viņam šitais jaunas ir. Kas viņa čomda? Jā, pa čomda, jā. Zana, ko tu pateiksi par šo te taču? Šitā jau to zemāk tīvs. Kāda zemāk? Viņa nav nemaz tik zem. Tāpēc lapiņa apakšā nevar palikt. Bet, jā. Ja brauktu pāri guļošiem policistam, strīķētu. Cik tu dod balles no 1 līdz 10 viņam? Nu, 5,5. 5,5? A kam tu dodu 10? Tavam bītarim. Nu, atparādīšu, kā tu šobrīd tas viss pasākums izstās. Nu, krekšs punktiņiem piedirs, klāt bija tas slieksnis. Arī kaut kas ir piedirs punktiņiem. Es teicu, caurs. Tur ir caurs. Es peiktu. Nē, es viņam arī neesmu samakstējis, viņš pats to teica. Kā mēs teicām, divas labākās kombinācijas. Buņš, ko nevar iznīcināt, un motors, ko nevar iznīcināt. Pasakās, kā viņš aizšausies tu līdzi. Kas tev ir? Cik tu var trenēties? Ej, šito ņemam nost, viņš pa daudz brauc jau. Tas ir Džeksas man ar Jāri Vīnē draģi. Viņš ar vairākām mašīnām brauc ātrumu apa, lai ar Jāri varētu atkal man izpogāt. Tas ir p***, šis ir uzēdies manī, pasies kā brauc. Ok, tas viss sāk palikt ļoti personīgi. Arī aizskatrā garām ejot, viņš man teica, vai esmu gatavs p***t viņam atkal. Mūsu galvenais pretinieks piedalās divās klasēs, katrā ar savu tačku, priekšpieciņā ar sarkano Hondu un pilpieciņā ar GR Yari. Nu, jā, šo mašīnu mēs ļoti labi atceramies. Redzat, problēma ātruma aplim ir tāda, ka tev nav kā citās ātruma konkās, kur tev, teiksim, ir trīs braucieni un tad paņem ātrāko laiku. Šeit tu vienu reizi iepazīsties, izbraucot treniņu aplu, un tad uzreiz pēc apļa izbraukšanas tev dot startu ātruma aplim. Un tas viss ir tikai tāpēc, ka meha dienas ir piesātināts ar ļoti daudz aktivitātēm un lai laiks pietikt arī drifteriem. Es šeit neesmu braucis vispār un man būs jāimprovizē. Un esmu jau tāds wannabe braucējs un visi nopietnie gončiki skatīsies ar smaidu uz to visu. Bet, Džeki, es cenšos un man ļoti patīk tā lieta. Neesiet pārāk kritiski. Mūsu Jāris turās kā pielīmēts pie asfalta. Tur tas Džeks zina, ko dara. Jā, Džeks ir ticis pie laba laika. Būs grūti mums to pārspēt. Jā. Es domāju, būs jautri. Šis jau arī ir tāds riktīgais kartings. Es domāju, būs forši. Nu, tad malcam dzīvē! Nu, es mēģināšu baigi nenolažoties. Baigi forši, ka ir vairāk šīs iespējas, gan dragreiz, gan tur veiklības brauciens, gan ātruma apuls un tā tālāk. Tusēties ar čaļiem, kas te ir padokā un plus vēl kaut ko pabraukt paralēli. Ir rītīgi forši cilvēki. Jelgavā vispār ir baigi forši, man te patīk, es te biežāk braukšu. Tā kā arī paldies visiem, kas ir atnākuši tur nobildēties vai ko. Es to ļoti novērtēju, jo projām nevar pierast, kā tas ir, ka tev nāk un prasa bildītes taisīt, bet labs tā kā pagodinājums tam visam hujātam, ko es daru. Forši! Pirmais man ir treniņa aplis un jā, es mēģinu saprast, kur ir jābrauc un kā labāk braukt. Zinu, ka viss ir tirsā. Es tieši tā arī jūtos šobrīd pie ruļiem. Auč, šādi nevajadzēja, bet fokusējies, Robert! Koncentrējies! Īstenībā baigi jautrā trasa pilns salots ar rokām. Te noteikti katrā līkumā slēpjās laiks, kuras tā uzreiz neredz. Gandrīz visu trasu var izbraukt ar otro ātrumu. Šis būs interesanti. Pilnīgi improvizācija te iet vaļā.
Es ļoti labi saprotu, ka nedrīkst sačakarēties, ir tikai viena iespēja. Netaisi trīkus un vienkārši tīri nobrauc. Fokusējies, Robert! Nauda jausmas, kā es nobraucu, bet sajūtām visur saslēdzos, dažs līkums pārstūrējam, overstīrs bija, un dažs līkums vajadzēja platāk braukt. Tas man būtu devis iespēju mazliet lielākā ātrumā viņus izbraukt, tāpēc, lai arī bez ļoti rupjām kļūdām, tomēr noteikti varēja ātrāk. Bet pirms uzzinam, kādi ir rezultāti, man vēl viens atgādinājums tev. Dāmas un kungi, es gribu atgādināt par milzīgo konkursu, kur kopā ar BCF Sports mēs izspēlējam 65 colu teļuku soundbaru priekš teļuku un PlayStation 5. Man nav vietas visām šīm lietām, es gribu pēc iespējas ātrāk izspēlēt šīs lietiņas vienam no saviem skatītājiem. Mēneša beigās to darīšu. Atstāšu aprakstā linku, kur tev ir jāiet, un ļoti vienkāršā veidā tu vari tikt pie šiem lietām. Bet tagad atgriežamies atpakaļ pie video. Es nezinu, izstājās normāli? Jā. Bišķi patīk gaisā cēlās. Nē, tas normāli. Nē, forši, īsmā kruti, man patīk. Vēl gribās tā kā patrinēties, pabraukt. Bija pāris līkumi, kur es sabrakies pārāk, eju pa iekšmalu, līdz ar to es zaudēju to inerci un laiku, kas kartiņu trasēs ir svarīgi. Nu, darīju, ko varēju. Nekas. Un tagad bija tāds kā gaidīšanas laiks, es nesapņoju par top 3, bet man galvenais bija, lai mans apiļa laiks būtu labāks par to Jaris GR apiļa laiku. Kamēr tiekam pie rezultātiem, gribu pateikt vēlreiz milzīgi paldies visiem skatītājiem, kas atnāca un uztaisīja kādu bildu kopā vai pateica kādus foršus vārdus. Garais rokas spiedēts rulē, jau mums ir jauna tradīcija. Tas labākais. Paldies, vecīti. Man kā vienkāršam fujekam ar kameru rokās tas ļoti daudz nozīmē. Satikt tik daudz atbalstītājus, un lai arī strādāju pie šiem video dienu un nakti, es tāpat nejūtos, ka būtu nopelnījis tādu uzmanību no jums, bet nenoliekšu, ka tas ir fantastiski redzēt tādu komunas atbalstu, un tas ir kā dzinuls joprojām darīt šo lietu. Un tiem, kas grib ietusēt kopā, atgādina, ka šovasar mēs Priekulē 29. jūlijā veidosim Pūr Baltics Pūrno Challenge, kur es aicināts atbraukt ciemos. Reiz gadā šāda sanākšana gribas uztaisīt, kur būs trakas tačkas un forša atmosfēra. Biļešu linku arī iemetīšu aprakstā, tikai atgādina, ka biļets ir ierobežotā skaitā, jo negribam pārāk daudz cilvēks, bet tā, lai viss ir kvalitatīvi. Viss domā, ka mēs rītīgi strādājam un īstumā mēs meklējam Mīkels, ko mums ugunsdzēsē iedēja pasies. Nu, saki! Eko Arči Renčiki vatrad. Mēs jau atradā kvarīgi krāciju. Zijā! Nesaki! Zijā! Nu, tas brīdis ir pienācis un ir rezultāti. Ja atceramies Jaris GR laiku, tad viņš bija 57 sekundes un 82 simtdaļas ātras, kas ir ļoti labs laiks. Mans laiks, dāmas un kungi, ir... Jā. 56 sekundes un 22 simtdaļas, kas nozīmē, ka mēs esam tikuši pie savu revanšu un apēduši Jari ātrumu aplī. Lai arī sākumā likās, ka tieši dragreiz disciplīnā man ies labāk, tad izrādās, ka tieši izšāvam ātrumu aplī. Es neko tādu negaidīju. Un ar to viss nebeidzās. Mans laiks bija pietiekoši labs tik pie trešās vietas. Te arī ir apbalvošana, kur Zane saprata, ka sāks savu končiku karjeru. Esam šokā un neko tādu negaidīju. Paldies visiem, kas turēja īkšķus. Paldies Mehu dienā par foršo uzņemšanu, Zanei un maniem filmētājiem Arčim un Renčikam, bez kuriem tik labi video neuzceptu
un, protams, tev, ka noskaties līdz galam. Noteikti priecēšos, ja ierakstīs komentārā, vai tev patīk, ka iekļauj šīs te mazās intervijas ar braucējiem, jo gribētos arī turpmāk vairāk parādīt, ko te Džeki ir sabūvējuši, un uzrakst, kā tev vispār patīk šis video. Ja nospiedīs to laika pogu, tad vispār bomba. Bet ar to viss nebeidzās, drīzumā gaidiet vēl vienu video par mehu dienām, un tas būs iespējams pats trakākais, ko es YouTube līdz šim būšu darījis. Jā, iepērc daudz siermaizītes un melno tēju. Būs traki! Šīs vīles nepārliecin stāvot pie platā loga, kad marri pāri liecos